Fantastiska lieta. Viņiem te ir tāds kā iestādīts un pašas aug, jā, tā kā ļavas puķis, jā. Ja tu tur tālāk iepastās, jā. Viss šitā te visi baigas superīgi iztās. Jā. Un tāds mums. Ja tur magonis tālāk. Redzieties. Jā. Ot. Fantastiski. Redzieties. Tādi pīrādziņi. Vajag vēl uz priekšu te arī. Pasties dildītis sastādītis. Pavasaris, pavasaris. Redzieties, super. Musaris var kā visur. Bez tā mums neiztikt. Lai cik... Keļis jau vispār ir tāda pilsēta. Keļis ir tāda pilsēta. Saka cilvēkam, lai brauc, redzieties kā te forši, kur ļoti daudz nacionāli, un līdz ar to nāk arī visādi brīnumi. Redzies, cik smuki.